Nu, lūk, kā adīt stābiņu. Šeit ir parastā rindiņa. Vienkāršā veidā adīt. Tad nākamo rindiņu mēs adīsim stābiņā. Tad uzmetu. Izadu. Izvelku šitos divus kopā valdziņus. Tad nākamos divus valdziņus kopā. Nākamais stābiņš. Uzmetu diegu. Savienoju ar apakšiņu. Tātad atkal tas pats. Nu, lūk, atkal pirmie divi kopā, nākamie divi kopā. Uzmetam. Vēlreiz. Un tā, kamēr visa rindiņa beidzās. Kā lai tā parāda labāk? Un tad atkal uzmests. Nākamais. Etaps ir šāds. Divi kopā. Nākamie divi arī kopā. Un tā viņa veidojās nekur. Atkal uzmetu. Caurumiņu cauri. Nekur viņa trīs. Tagad paliek man tikai divi. Atkal tie divi kopā. Un tad pēc tam tā samazināšana. Tāda bija. Kā jau iepriekšējā video. Patiesībā ļoti vienkārši. Tev sanāks.